Nu, vēlreiz visiem labrīt. Rīta kafijā. Šodien mums jau ir, kas mums pa datumu, jau ir 2. Februārs, liekas, kad jau laiks skrien, jau viens mēnesis raisticējis šajā jaunajā gadā. Un mēs visi esam sanākuši kopā, laikam tie, kam visvairāk vajag. Jo patiesībā daudziem ir, kā es atklāju, dažādi jautājumi, dažādas problēmas, ja kā vispār naudu vajag, ja vajag ir biznes, bet kā viņu bīdīt tālāk, kā viņu attīstīt. Un, protams, kad viens no lielākajiem jautājumiem ir, kur ņemt partnerus, ja, jo daudzi saka, jā, nu, es labprāt kaut ko darīt, bet man neviena nav. Nu, tā arī gluži nav, ka neviena nav, ja, jo patiesībā šobrīd mums palīdz internets, palīdz visādi soctīkli, kur var atrast daudz partnerus, ja, jo mēs vienkārši to nedaram. Un šodien es gribu parunāt, kā es konstatēju, ka arī maniem partneriem lielai daļai nav YouTube kanālu. Kāpēc viņš ir vajadzīgs? Nu, pirmām kārtām jau, lai mēs saglabātu to informāciju vienā vietā, lai mums nebūtu katreiz jāmeklē, ja, kur atrast tos video, kas ir vajadzīgi kaut vai manām biznesam. Jo šobrīd jebkurā kompānijā, vienalga vai tā ir produktu kompānija, vai tas ir, kā saka, kaut kāds IT produkts, ja visur ir vajadzīga informācija. Un, ja mēs viņu meklējam vienmēr no jauna, ja, kā man arī bieži raksta, atsūt man video, kaut gan es zinu, ka es tam cilvēkam jau tos video esmu sūtījusi un vienkārši viņš viņus nav saglabājis un, protams, ka problēma ir, kur viņus atrast, man kaklis ieciet, es atvainojos. Tā kā mums palīgs ir viens no efektīgākajiem instrumentiem ir YouTube, ja, kāpēc, nu, īstenībā daudz arī pelna ar YouTube naudu, bet, nu, es personīgi to nedaru, bet es YouTube izmantoju jau sen, jo, nu, vienkārši es tur uzkrāju informāciju un arī, protams, mēs YouTube varam izmantot, lai liktu tieši konkrēti arī pat savus referālos linkus, ja tieši zem mums, lai cilvēki ienākam interesē šī te konkrētā tēma, viena vai otra, ja tas varbūt jebkurš biznes. Nu, man, piemēram, ir YouTube kanāls jau labu laiku, ja, un īstenībā šis ir otrais YouTube kanāls, jo vienu man nobloķēja, kāpēc kādreiz bija tāda tēma kā autora tiesības, ja, ja mēs pārkačājam, teiksim, tādus video, ieliekam zem sevis, kas ir aizsargāti ar autora tiesībām, tad, nu, YouTube mūs var bloķēt, nāk brīdinājumu, un, ja vēl ir tādi trīs brīdinājumi, tad vienkārši bloķēja. Tā kā tā ir tāda tēma, es varbūt atvēršu ekrānu, lai mēs te nerunājam pa tukšo. Un ekrāns redzams. Jā. Ekrāns redzams. Tā tad ir šāda te bilde parasti, ka mēs ieejam YouTube, ja konkrēti ir visādi video un parasti YouTube atrod mums tos video, par kādām tēmām mēs interesējamies, ja, un mēs viņus varam skatīties, ja, mēs viņus varam, protams, arī atrast savā, kā saka, vēsturē, YouTube vēsturē, tie, kam jau ir savus kanāls izveidos, bet, nu, īstenībā ir vienkāršāk atrast jebkuru tēmu tad, kad mums viņa ir sakārtota mūsu, kā saka, saglabāta mapītais. Kā tas izskatās, ja es atvēršu savu YouTube kanālu? Tātad mans kanāls. Un šeit konkrēti jau es varu ielikt pašā kanāla augšpusītē, ja, tēmu, ko es gribu cilvēkiem piedāvāt tiem, kas ienākot vai pirmo reizi manā YouTube kanālā, ja šoreiz es izvēlējos tādu aktuālu tēmu, kas man tagad arī ir, ja netīšām ienākusi, var teikt, jaunas kompānijas veidā, es negaidīju, bet tas ir arī viens no instrumentiem, ko mēs šobrīd varam izmantot, lai attīstītu jebkuru savu biznesu, ja tātad Telegramas boti. Tātad es izveidoju savā kanālā, kā jūs redziet, veselu sadaļu, veselu nodaļu tieši par šo te tēmu, ja. Tātad vēl viena tēma Zenix, ja, tātad attiecīgi gan, protams, arī mani ieraksti, ja, Ubuntu tēmas un, protams, kad, ja es ieeju savos, kā saka, video, tad šeit tie ir tie video, kurus es esmu, var teikt, ielikusi ar savu vārdu jau YouTube kanālā. Tātad šeit attiecīgi
ir mani tieši veidotie jau arī video, ja, konkrēti. Tā kā es vadu arī prezentācijas, tad, nu, lai man nebūtu tālu jāmeklē, teiksim, attiecīgi, kur es varu šos savus video atrast un video saglabāt. Kas vēl ir būtiski, ja, lai mēs varētu, nu, tā nopietni visu to saglabāt un strādāt ar šiem te video, protams, kad, kuras viņus saglabāju savā kompjūteru kaut kādā mapē, ja. Tātad vēl viena problēma daudziem, ja, ir jābūt jums kompjūterā, nu, vēlams būtu, ka jums būtu office, ja, tātad man šeit ir dažādas mapes, ja, lai es zinātu par kādu tēmu, un, protams, tad, kad es arī ierakstu šos te video, ja, teiksim, kaut vai arī no Zuma, pieņemsim, man viņi šeit ir visi saglabājušies, un to video, ko es arī šodien ierakstīšu, ja es viņu varu ielikt pēc tam YouTube kanālā. Protams, ka var likt pat tiešo, ja mēs, ir, ja mēs vadām, teiksim, kaut kādu konkrētu tēmu, tad mēs varam to darīt arī uzreiz no YouTube. Nu, es personīgi to nepraktizēju, ja, bet, nu, attiecīgi to tādā veidā var izmantot, ja, tātad izmantojot savas mapītes. Kurš šodien vispār ir gatavs varbūt atvērt kopā YouTube kanālu? Ja? Tātad vēl viena fīča, ko es jums varu parādīt, tātad katrā YouTube kanālā ir informācija par kanālu. Un attiecīgi mēs varam šo te kanālu aprakstu izveidot un pievienot pat savus referālos linkus augšā vai savus soctīklus, lai mūsu partneri, kas ienāk mūsu kanālā, ja viņiem ir interesanti, tā tad viņi šeit ar mums var sazināties. Ja? Piemēram, man šeit ir Facebooks, ja? Tā tad uzreiz cilvēks var iziet uz Facebooku. Cilvēks var iziet uz kontaktu, jau Krievu kanāls, nu, viss viņš vaļā tagad nevērš, bet, nu, tāda iespēja ir, ja, ka jūs pieliekat savus linkus, ja, tātad šeit šajā te YouTube kanālā. Attiecīgi šeit augšā, piemēram, ja jūs ieiet jebkurā, teiksim, jebkuru video, ja, jūs viņu varat uzlādēt. Kā tas viss notiek? Ja? Tātad šeit, piemēram, es paņemšu vēsturi. Ja? Nu, paņemsim, piemēram, šeit Altaja prezentācija. Šeit jau ir kas svarīgi. Ja es ieeju, piemēram, kaut kāda cilvēka kanālā, es zinu, ka viņš vada šīs te prezentācijas, ja? Tātad es viņu šeit varu atrast. Ja? Tas nozīmē to, ka ieejot, piemēram, uz video, ko es arī vakar izdarīju, ja, tā kā šobrīd mums šī tēma ir aktuāla, tad šeit ir milzīgs klāsts konkrēti viņa video par šo te konkrēto tēmu, ja, tātad par botiem, ja, kā vispār attiecīgi boti strādā, kā mēs varam šeit nopelnīt naudu, ja, tātad ir dažādas tēmas, ja, konkrēti par šo te biznesu. Nu, būtībā tas ir biznes, tas ir, kā es konstatēju, šobrīd naudīgs biznes, jo man vēl nav nedēļa pagājis, bet čeks jau ir vairākā, kam tur mikrofoni vaļā lūdzu. Bet čeks jau ir pāri pa 600 dolāriem, ja, tā tad, nu, patiesībā tā ir ļoti laba, var teikt, peļņa šobrīd man personīgi. Es domāju, ka daudziem no mums neviens nebūs dusmīgs, ja viņam ienāks čeks pa 600 dolāriem. Ja, un īsā laikā. Tātad, nu, kā jebkurā vietā arī šeit ir jāstrādā un patiesībā, kur var šos te video, piemēram, nu, kā saka, saglabāt. Ja, tātad, nu, te, piemēram, viens video, man jau viņš ir saglabāts, ja, nu, paņemsim kaut kādu, varbūt drusciņ īsāku, ja, tā tad šeit ieejot, nospiežot uz šo te video, augšā ir tāda, kā saka, kā kamera, ja, tā tad ir iespējas viņu dažādi saglabāt, un es nospiežu attiecīgi, kad
es viņu gribu pievienot savā, kā saka, iekačāt savā YouTube kanālā, bet pirms es to daru, man viņš ir jāsaglabā kaut kur, ja man viņam ir jābūt manā kompjūterā konkrēti, un šeit, ko es daru, tātad, ja es gribu šo te video saglabāt savā YouTube kanālā, man viņš vispirms ir jāielādē savā kompjūterā, ja tātad es spiežu šo te bultiņu, jo kamēr jums nav šis te jūsu video YouTube kanāls, jūs nevarat šos te video saglabāt, jums vispār tāda opcija neparādās. Ja? Vēl otra iespēja, kā es varu šos te video saglabāt, ja es negribu, piemēram, viņu ielādēt savā kompjūterā, savā kanālā, zem sava vārda, ja? Attiecīgi šeit es viņu vienkārši varu saglabāt zem kaut kādas rubrikas, ja, tātad šeit, piemēram, man viņas ir ļoti daudz, ja, kā jūs redziet, lai es varētu saprast dažādām tēmām, ja, kas man ir vajadzīgas, tātad Monet magnēts, es viņu vienkārši saglabāju un jebkurā brīdī es viņu varu atrast, ja, varu atrast savā attiecīgajā sadaļā tieši konkrēti runājot par naudas magnētu, ja. Tātad, ko mēs šodien varam darīt, kurš ir gatavs kopā ar mums atvērt savu YouTube kanālu, jo, nu, patiesībā, kāpēc arī es iegāju šajā, te, var teikt, Monet magnētā, ja, nu, es atradu šo, nu, video, kas man interesē konkrēti tajā brīdī, jo divas nedēļas mana galva bija pilna ar to, kā es varu palīdzēt saviem partneriem atrast partnerus, ja, un tā kā šobrīd Telegram ir viens no tādiem visvairāk attīstītajiem, var teikt, messengeriem šajā te jomā, ja, tātad, nu, būtībā es meklēju iespējas, kā izveidot botu, ja, kuras viņu var sameklēt, kuras viņu var atrast, man bija viens neveiksmīgs mēģinājums, bet, nu, vienkārši meklējot, es atradu attiecīgo video, kur Altais stāstīja par botu, ja, kādā veidā es varu izveidot savu botu un izmantot viņu kā instrumentu. Un, protams, kas vēl ir svarīgi, jūs arī šodien, kas skatāties, jums ir interesi, jūs jebkur arī video, kas jums ir piemērots jūsu biznesam, varat vai nu saglabāt sev no mana kanāla vai no tā partnera kanāla, ar kur jūs šobrīd sadarbojaties, ja, kur jūs ziniet, ka jums ir tā tēma, kas jums ir vajadzīga, jo automātiski nospiežot uz šo te linku, ja, kas ir zem video, mani ieliek attiecīgajā, kā saka, kanālā, un es uzreiz varu reģistrēties. Ja, tādā veidā notika arī mana reģistrācija pavisam pat neapzināti, jo es vēl esmu iesācējis, kas attiecās par tēmu boti. Ja. Tātad šobrīd tagad es aizvēršu ciet savu ekrānu. Kurš ir gatavs šodien uzsākt, nu, tādu, kā saka, izveidot instrumentu, runājot konkrēti par YouTube? Es labprāt. Tu jau teici, ka tev esot izveidots. Ā, nu es izveidoju, jā, bet labi, tad es nē. Es tur mazliet viņi nav jāsagatavojās kaut kādu, nezinu, bildu vai kā. Kas ir vajadzīgs? Ir vajadzīgs Gmails, jā, tātad Google Mail. Ok. Google Mail e-pasts un Google Mail e-pastā ir šāda te opcija, ka mēs viņu varam arī izveidot tieši, viņš ir piesaistīts YouTube'am. Es biju šokā, es tikko iegāju, un es apstījos, man pat kanāls ir, mums nezinām. Ā, nu re. Jā, oj, kāpēc pazūdu? Sandra ir gatava. Es jā, tikai man kaut kas no ekrāna vispār. Ā, re, kur ir atpakaļ, es esmu gatava, jā. Tā, tad tevi būs jāpievieno tagad šeit Zoomā savs ekrāns. Vai tad es neesmu? Nē, mēs redzam šobrīd Zoomā visus dalībniekus, tātad apakšā uz paneļa ir tāda opcija, kā pievienot parādīt ekrānu, ja, tāda zaļš kvadrātiņš ar bultiņu uz augšu un ekrāna demonstrācija. Aha, nu labi, uzspiedu.
Tev ir jāizvēlās konkrēti viens no brauzeriem, kur tev ir vaļā tagad tavs, nu, kur tu atvērsi savu e-pastu vaļā. Ja? Tātad attiecīgi tev ir jāizvēlās vietni savā datorā, no kurienes tu tagad demonstrēsi ekrānu. No desktopu laikam. Apakšā zumā uz paneļa ir visas opcijas, ja, ko mēs šeit varam izmantot. Un pašā centrā ir tāds zaļš kvadrātiņš, uz viņu nospiežot, tātad mēs varam rādīt ekrānu. Šinī gadījumā es esmu zuma istabas, kā saka, īpašnieks, ja, un es tev varu dot šādas te iespējas, ka tu var rādīt zumā savu ekrānu, un tādā veidā to redzēs arī visi pārējie dalībnieki. Nu, kaut ko es te nospiedzu, nezinu, kas tur tagad jums rādās. Meitenes varbūt kāds, kam ir pieredze jau ar ekrāna demonstrācijām, lai mēs nekavējam laiku. Nu jā, varbūt tās būtu tā labāk. Kas vēl ir gatavs atvērt ekrānu un parādīt, kā mēs varam izveidot YouTube savu kanālu? Kam bet vēl nav kanāls, no kurš ir gatavs? Ka es atvēru vaļā. Nē, Prāns, ja tu būtu atvērus, tad mēs visi redzētu tagad tavu kā sakam, vietni, kur tu esi iegājusi savā kompūtā. Labi, teiksim, nospiežot to zaļo būtiņu, man tur rādās, teiksim, nu kaut vai desktop viens, jā, ar izsaukumu zīmi. Nē, nu, Sandra, ja tu rādi ekrānu, tad mēs visi viņu redzam, tā kā neviens vēl šobrīd ekrānu neredz, tā tad viņš nav atvērts, tev viņš ir jāatver. Tur, ko viņš tev rāda, ka tu nospied uz tās zaļās pogas? Viņš man parāda, teiksim, baltu lapu, kur ir norādīti kvadrātiņi, teiksim, desktop. Vai un tur apakšā vajadzētu būt tādā ziļā, ja nospiežu startu. Nu jā, nospiežot uz viņu uz share, man tārāk rādās cancel vai open system preference. Nu, tā ir drīzāk open. Open system. Jā, nospiežu uz to open sistēmu, un tad te man laikam ir jāizvēlās, kur es to demonstrēju. Jā, jā, tur prasa. Un te man izmetās vesels tagad. Nu, sauc, kas Visāk tur sako, ir. Daudz, kas te izmetās. No. Jā, nu tur laikam būtu labāk, ja kāds gudrāks, kas ar to ir saskāries, parādīs. A, kādu tu lieto brauzer? Tev ir Chrome vai tev ir Mozilla? Kas tev ir? Nu, man vienkārši Safari. Ā, tad otsā Safari gan es nemācēšu izstāstīt. Nav bijusi sadarbība. Bet arī Google Chrome's varu piesvēt. Nu, tad varbūt šobrīd, Zanda, tu biji gatava, tev jau ir, kā saka, viņš mazliet Iesāk. Izveidots, iesāks, un tu varbūt vari tad parādīt, ko tu esi paspējis izdarīt pa šo laiku. Ja tā, tad tev ir jāieiet savā YouTube kanālā, un nu, tev ir, var teikt, jāielādē viens no kaut kādiem video, ja, vai attiecīgi tu vari viņu ielādēt no tiem video, kurus tu šobrīd redzi. Ja. Tātad, nu, būtībā, kas šeit ir svarīgi? Ja? Šeit svarīgi ir augšā arī tā kā YouTube'am ir panelis, ja? Tad praktiski varbūt ieeja vēsturē, ja, un izvēlēsimies kaut kādu video konkrēti, kur tu varētu izmantot kā pirmo video tavā kanālā. Ja viņai nav downlādes sistēma, tad viņa neielādēs, bet zin, ko viņa var izdarīt, ja viņai ir kaut kas saglabāts datorā kāds video? Nē, nu, lai viņa vienkārši downlāda, nu, iziesim pa soļiem, ja, paņemsim kaut kādu īso video, ja, kur tu gribētu, piemēram, šobrīd lai plādēt. Lejuplādēt, ja, vienalga vēsturē, nē, tev ir, šobrīd tā mēs netiksim cauri, tev ir jāieiet vēsturē tavā, ja, tā tad atpakaļ paņem tavā kanālā un vēsture, un tu vari izvēlēties vienalga, kuru video, kur skatīsies, jā, vēsture, jā. Nu, es nezinu. Nu, paņem uz leju, ko tu esi skatījusies, ja, teiksim. Tad īsi, jā. Kādu īsu video, nu, tu pēc tam viņu var izdzēst, jā, tā kā šeit. Es viņus neesmu skatījusies šitos, viņi vienkārši man te viss ir. Tev viņi te viss ir, jā. Es tādus neskatījos. Nu, tad es pat nezinu, ko viņi varētu kaut kādu ierakstīt meklētājā īsu video, lai viņai uzmet kaut kādu.
Nu, ieraksti, piemēram, kaut vai to pašu monēju monē magnētu, jā? Jā. Meklētājā monēju magnētu, monēju magnēts, tātad. Re, kur ir otrais, jā, no augšas, paskatīsimies, ko viņš piedāvā. Nē, tātad, re, kur ir īsais video, bet, jā, tieši par monēju es... magnētu. Nē, otrs augstāk, 5 minūtes, re, kur. Jā. Tātad, nospiežot uz viņu. Tu viņu var saglabāt šeit uz tiem trīs punktiņiem nospiežot. Un lejuplādēt, jā, tātad lejuplādēt. Sākt izmēģinājumu, jā, tātad ļoti augsta, nu, kapacitāte ir 720, jā, lai būtu, nu, teiksim, viņš labi redzams, jā. Viņš man uzreiz piedāvā maksāt. Jā, viņi prasa to maksas variantu. Mhm. Tagad ir tā. Tik nekā tu viņai izdari, uzmet viņai tagad šitien, kādu, ar kādu programmu tu lejuplādē no YouTube. Man ir Google. Vai, es nezinu, kādu programmu. Nē, caur Google, nē. Es domāju, programma, kas ir free, pa brīvu, kas ļauj nolādēt jebkuru video no YouTube. Es nezinu. Pagaidi, es to mēģināšu atrast. Valdi, kuru tu izmanto? Nu, es lādēju patiešo no YouTube, ja man nav šis te maksas. Tiešo jau man prasu vienmēr maksāt. Nē, man nav. Man nav, nezinu. Pagaidi, es tev tūliņās uzmetīšu. Jo man YouTube kanāls ir sen jāizveidots, tāpēc es ar tagad varu teikt, jūtos mazliet kā jauniņais. Man arī sen, bet es nezinu, viņš arī man vienmēr prasa to maksas versiju. Es nezinu, kāpēc. Un man pirms tam bija ļoti feina programma, bet tagad es to jums iemetīšu čatā. Bet es jau neesu. Labi, es mēģināšu kaut kā pārkopēt. Tā, kopēt, kur es tad viņu varētu atriekopēt. Es atvainojos, bet var jau vienkārši ielādēt augšā ierakstīt pie YouTube divus S burtiņus un tad enter un tad viņš pārmetīs uz lādēšanu. Nu, ja viņš tā, ja tā var, tad ir ok, bet es vienmēr lādēju datorā un tad lādēju augšā. Man parādās, es varu lādēt bez maksas un varbūt tāpēc, ka man ir vecs kanāls, ja, jo nu, šeit, būs. Piemēram, ja nospiež uz to kameru augšā, tad tu viņu var ielādēt jebkuru video, kas ir saglabāts, teiksim, tavā kompjūterā, ja, tavā mapītē. Lai pamēģina augšā tur ierakstīt. Uz kameru, jā. Kameru. Ko tad? Uz šo augšā kameru? Nē, tas ir ielādēt kaut kādu video no tiem, kas tev ir saglabāti tavā kompjūterā, tā kā tev šobrīd nav, ja? Varbūt tev ir kāds video saglabāts no Zoomiem. Nu, man ir video kompjūterā, bet... Nu, tad pamēģin, ja tu nospiedīsi uz kameru augšā, jā, nu, pamēģināsim ielādēt. Tas būs vienkāršāk. Augšu plādēt video klipu. Un tagad tev ir atlasīt failus, ja, jānospiež uz kuru tu gribi, šobrīd. Jā, kaut kā, nu vienalga, nu kaut vai šito. Jā, atvērt. Tātad tu vari šim te video dot kaut kādu nosaukumu, ja, piemēram, nu, par kādu tēmu viņš ir, tu zini, tātad tur var ierakstīt nosaukumu šim te video. Tā interesanti, kā tu tā saki. Es paskatīšos, viņš man ļauj lādēt. Var pievienot aprakstu? Nu, nezinu. Ne. Un tātad pavelc tagad ekrānu uz leju. Drusciņ pavelc ekrānu uz leju. Tur tu var uzlikt tīkatēm. Pieliec, ka tas nav bērniem domāts, ja? Tas nav domāts bērniem. Un tur, kur ir atlasiet, re, kur augšā ir tāda būtiņa, ja? Redzi, būtiņa. Jā. Tur tu vari izveidot kaut kādu vēl vai nu jaunu kanālu vai pievienot viņu jau tam, kurš tev jau ir, ja? Tātad no kādu sarakstu, izveidot jaunu, var teikt, mapi, ja? Kur tu viņu gribētu saglabāt. Labi, es pagaidām šitā. Mhm. Jā. Tātad nospiežot zemāk tālāk, jā, tālāk. Jā. Tev jau gatavs, jā, tātad uz gatavs jā. Nospied. Tālāk.
Atkal tālāk. Vēl tālāk. Jā. Pirms publicēšanas pārbaudi vai nav aizvērt. Aizvērt un spied tālāk. Saglabāt. Jā, tātad, nu, šobrīd tu vari viņu saglabāt gan kā privātu, gan kā publisku, ja? Tātad ir dažādas opcijas, ko piedāvā, ja? Tātad nerindots publisks, ja tu uzrakstīsi publisks, tad viņš būs redzams visiem tavā kanālā. Ja tu iespiedīsi nerindots, tad tikai tiem, kam tu nosūtīsi šī te video, kā saka, video linku, jā, tātad nu, nospied uz nerindos, pa cik tu tagad vēl neesi pārliecināt, un nospiežot saglabāt, saglabāt. Aizvērt, diez vai tu gribi tagad, tātad šeit uzreiz to video, ka mēs viņu rakstam, mēs viņu varam nosūtīt attiecīgi, attiecīgi jebkurā soctīklā, ja? Tā aizvērt. Nu, tādā veidā, tagad, ja tu ieiesi savā kanālā, tātad viņš tev parādīsies tavā kanālā kā video, jūsu kanāls. Es sapratu, jā. Ja? Es paskatīšos, kādas vēl ir programmas, kur var augšu plādēt video, ja? Jo šobrīd es lādēju patiešo, bet tev pagaidām tāda informācija nav. Tā es iemetīšu kanālu čatā, mūsu tajā grupiņā. Jā. Bet viņš ir nejauks, ka viņš met reklāmas. Vienmēr jāver ciet reklāmu, bet nolādēt ļoti labi nolādē. Nu, ieejot tavā kanālā, tagad augšā nospied uz to savu kanālu, tur, kur tu pati esi redzami, jā, jūsu kanāls, jā. Jā, ir. Atver viņu tagad. Kā man viņu jāatver? Vienkārši uzspied virsū uz to savu profilu. Ā. Nē, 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 augšā labajā stūrī. Viņai tāpat atvēr. Jūsu kanāls vēl vienreiz. Un tagad? Viņam būtu vajadzētu parādīties tev, jā, viņš kaut kādu grib video klipu, augšu plādēt video klipu no YouTube. Nu, varbūt pamēģini kaut kādu augšu plādēt video klipu nospied, viņam nepatīk, ka mēs savādāk to darījām. YouTube arī ir izmainījis tagad atlasīt failus. Nu, tāpēc, ka to, ja es it kā to neatstāju publicēšanai. Tāpēc viņš nav redzams, jā, tā, tad tev ir jāatver kaut kāds. Nu, paņem vienalga kādu citu tagad un atstāju viņu publicēšanai. Un tu jau viņu var pēc tam izdzēst, viņš jau pazūd. Jā, protams, atvērt. Nu, labi vienalga, jā. Man ir tāda motivācijas video. Jā. Tā, tad tev ir jāieraksta viņam nosaukums kaut kāds. Jā, stiepa cipriem. Var veidot šeit aprakstu. Aprakstā, ja piemēram jūs liekat pa savu kaut kādu kompāniju, tad jūs varat šeit arī pievienot savu referālo saiti. Ja. Piemēram, ja jūs lādēsiet kaut vai no mana kanāla kaut kādu video, kas jums ir vajadzīgs, ja jūs varat izmainīt šeit un pierakstīt saturā klāt to, kas jums ir nepieciešams. Ja. Tātad spied pai drusciņu uz leju. Šeit lādējās, ja? Jā, viņš lādē. Viņš šeit var pievienot arī kaut kādu jau izveidotu, teiksim, bildi priekšā šim te video savu, ja? Un atkal atlasiet, nospied uz atlasiet. Nu, tā tad MM, ja? Šajā te tev jau būs parādīsies, ne, tas nav bērniem, ja? Tev parādīsies jau šis te video. Tātad spied tālāk, tālāk, vēlreiz tālāk. Tālāk, tātad publisks atstāja, lai tev viņš būtu redzams un publicēt. Aizvērt šeit uzreiz patiešo, tu var iesūtīt attiecīgi
aizvērt. Un tagad ieejot savā kanālā, augšā mans kanāls, jā. Tātad viņš šeit parādās. Ja? Tātad šeit, ko vēl var darīt? Tur, kur ir atskaņošanas saraksti, praktiski var veidot atsevišķas mapes, tad, kad jau tev būs daudz video, ja? Tātad par katru tēmu, tātad tev jau viņi ir. Ja? Šī gadījumā tev ir mapes izveidotas, un tu viņus vari sākumā sarindot, ja? Kas būs pirmā mape, pirmais video, otrais, trešais, attiecīgi šajā te, tavā kanālā. Ja. Vēl tu vari veidot aprakstu par kanālu, ja. Tātad tur ir par, tur, kur ir vārdiņš par, tu vari arī pievienot savam kanālam attiecīgo informāciju. Jā, to es izdarīju. Labāk krievu valodā visu darīt, vai ne? Man ir jauktais kanāls, ja man ir tāda, ka es, nu, ja es pati, piemēram, prezentācijas vadu latviešu valodā, tad es uztaisu atsevišķu, var teikt, sarakstu, ja tā tad, nu, saucamo mapi YouTube, kas ir konkrēti par to tēmu, ko es vadu latviešu valodā, un ar pierakstu klāt, ka tur tēma ir latviešu valodā. Tā arī var, jā, nu, viss ir atkarīgs no tā, uz kādu publiku tu, teiksim, koncentrējies, ja, kas tev ir vajadzīgs, un tādā veidā tu vari beidot šo te savu. Zanda, tu, kad redzi tagad, redzi, tur ir tādas divas zilas strīpiņas. Tur ir tāds pārvaldīt kanālu, un otrs ir kaut kas pa video, ja? Tad, kad tu nospiedzi pārvaldību. Pielāgot kanālu video klipu pārvaldība. Vot. Un tur uz viņiem spiežot vienā var izveidot atskaņošanas sarakstus un sarindot, kā tev vajag. Otrā tu vari atkal redzēt to savus video, ko tu esi augšu plādējusi. Un pieņemsim, ja tev vajag izmainīt kaut ko aprakstā vai tev gribas izmainīt bildīti, nospiežot uz zīmulīšu, tu viņu vari rediģēt, jā? Un atkal tādā pašā veidā, tu, ja tu viņu gribi ievienot citā sarakstā, tu augšā pie tiem video ieliec klikšķīti un izvēlies, kurā sarakstā tu viņu gribi pievienot. Nu tā, jā, nospiežot uztaisīt uz video, to var jā. Izvēlēties. Tev viņš var būt vairākos sarakstos viens un tas jā, pats video. Jā. Un arī tu var uztaisīt, pieņemsim, to sarakstu vienu, pieņemsim, ja tev ir projekts, pieņemsim, vienu priekš latviešu valodas video, vienu priekš krievu valodas, vienu priekš angļu valodas. Un līdz ar to tev, pieņemsim, ir saraksts, pieņemsim, manai magnēts trijām valodām, un nākošais saraksts tev, pieņemsim, ir giftpūls atkal trijām valodām. Un tad tu vienkārši ieejot savā kanālā uzreiz redzi, tev vajag aizsūtīt, tu paņem to kanālu, to sarakstu, ieej, kurā tev tajā mapītē vajag, un tā, kad tu veido tos sarakstus, tur var izvēlēties, vai tu pievienosi vienu vai multiplaidi tos, nu, klāt. Viņš tagad vairs neļauj tur daudz lienot, kādreiz varēja entākos likt, tagad viņš ļauj četrus likt klāt, ja, katram sarakstam, tā, lai var redzēt. Kādreiz tur bija tāda bultiņa, ka tur varēja kaut 10 pielikt klāt. Nu, man tā sarakstus. Tas ir, jā, laikam, tāpēc, ka man ir vecs YouTube kanāls. Man, nav... man bija, bet viņi tā ir apgreidoši un vairs nav. Aha, ok. Man bija visu laiku, un es biju nobrīnījusies, kuri visi pazuduši. Un vairs es to bultiņu nevaru atrast, es nezinu, kāpēc. Nu, jā, sapratu, kad ir vienkārši jāņem un jādara, un tad viss var stāvēt. Ir jāņem un jādara, un ja tu kaut ko nezini, īstenībā YouTube var atrast ļoti daudz informācijas, video informācijas tieši arī par to, kā izveidot kanālu. Ja, ja tu, piemēram, es parasti to daru krieviski meklēju, ja tu tagad nomainīsi, uzrakstīsi krievu valodā, kā krit YouTube kanālu, ja, tad parādīsies vesela rinda video, kuros ir šīs te instrukcijas. Ja, tā kā to var darīt visi. Un, es to uzrakstīju latviski un arī. Man arī izmet. Arī jau ir, jā. Tā kā es domāju, ka nav problēmas visu atrast. Jā, jā. Nu, YouTube ir tā kā otrā Google. Māte Google. Jā, nē, YouTube var ļoti daudz... Jā, ļoti daudz var atrast informācijas, ja vajag, tā kā tā nav problēma. Es teju ārā, ja? Jā, tu vari iet ārā. Nu tā, droši vien, kad daudziem ir jautājumi, jā, jo YouTube arī maina savus nosacījumus laika gaitā, un
nu, man YouTube kanāls, es viņu tiešām jau veidoju kaut kur gadus astoņus atpakaļ, to man nobloķēja, bet nu, šis ir arī nu, jau kaut kādus gadus man nobloķēja otrā pieci. Dienā, jo es biju otrā dienā, jā, nē, nu. Ielādēt, ne to ko vajag, bet paldies Dievam, viņi man pavisam nenobloķēja, pēc tam atļāva turpināt. Jā, kādi ir jautājumi jums šobrīd? Jautājumi būs tā, ka sāks taisīt noteikti. Valdiņ, jā, es atvainojos vēlreiz. Es īsti nesapratu, kā es varu dabūt tos video, kas, piemēram, tev ir YouTube kanālā lejuplādēt. Ka... Es pameklēšu programmu arī, un Sārma pameklēs. Es, ie, jo, es, jā. Es viņus lādēju no YouTube patiešo, ja atveru video, man ir funkcija, ka es varu nolādēt, lejuplādēt jebkuru video. Un es tad viņš man saglabājās. Jā. Jo, nu, es, cik es esmu mēģinājis, man sanāk tikai tā, ka man prasa naudu par to. Nē, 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 es tev iedošu vienu free, bet tur vai vispār Google var pameklēt, viņas ik pa brīdim nāk klāt tās programmas. Man bija viena ļoti laba, bet mums uz Angliju viņu aiztaisīt ciet. Un tad es atradu vienu citu, bet viņai atkal ir tāda niansa, ka tu ieklikšķini, pieņemsim, tev ir jānokopē no video augšā brauzerītī tā video adrese, tu viņu ielīmē tajā ailītē, ka tu viņu lādēt lejā, un viņš met tev reklāmas, tad tev vienkārši jāver ciet. Un nospiežot uz starta, viņš tev iedod uzreiz tātad, to video, ko tu esi gribējusi, un tad tu nospied vēlreiz, viņš tev iedod linku, un būs tāda bultiņa lejuplādēt. Un tad tu redzi, kā viņš tev ieiet iekšā lādējās aiziet lejā uz datoru. Un tad ņem no datoru un lādē iekšā savā YouTube, kā tev, kad tev ir laiks, tu vari uzlikt, lai viņš lādējās, jo kādreiz ir video, kas diezgan ilgi lādējās. Jā, labi, to es sapratu. Kurā tam mums ielikt tagad mūsu čatiņā šitenī te pašā manai magnētā? Nu, es ielikšu grupā šobrīd, kas mums ir grupa, un ielikšu programmu tieši tur arī tu ieliec, un es ielikšu jā. Pēc tam varbūt kā lādēt video. Varbūt tevi šitā ir diezgan tāda nu, kaitinoša ar tām savām reklāmām. Nu jā, kā jūs redzēt, visi grib naudu, ja nekur nekas pa velti nenotiek. Nekas nenotiek pa velti tiešām. Man ir vēl viens jautājums. Kādu laiku atpakaļ Inta man iedeva, laikam Inta, es neatceros, kaut kādu programmu, kas bija, jā, ko es ielādēju, lai es varētu kontakciju uztaisīt kompī, jo mums Latvijā viņš ir nobloķēts. Viņš ir nobloķēts, jā. Jā, kompī ir tāda. Es jums pastāstīšu, kas man sanāca. Nu. Man Google tā kā nobloķēja mani vispār. Es nevarēju vairs vispār neko izdarīt. Caur Chrome. Chrome man nobloķēja. Es dabūju meklēt savu datoriķi, kurš iegāja mani attālināti manā kompjūterā. Jā. Izdzēsa to programmu un viss bija kārtībā. Tātad viņi bloķē, viņi neļauj vairs. Nu, tāpēc viņi ir uztaisījuši to jauno sociālo tīklu, jo viņi ir nobloķēti visur. Mm-hmm. Jā. Tā ir tā kā labāk to nedarīt, jo var sanākt liels problēmas. Jā. Šeit jā. No Anglijas ļauj vēl noriģistrēties, bet jā, no mums vairs neļauj. Nu, kā kurā ir valstī droši vien. Jā, te mums ir Inta speciālists kaut ko gribēja teikt. Jā. Jā, es nezinu, dzirdēs man vai nedzirdēs man, bet rokas ir. Bišķi dzird. Kuru programmu lādēju, bet es vēl joprojām. Tas gāja par free VPN. Jo es izmantoju tieši uz Chrome to, un varbūt viņi tagad, jo es viņu lietoju jau no vasara, kā nevarēja, un es arī šodien pat biju un visu laiku lietoju. Tas ir tieši uz Chrome. Jā, dīvaini, arī bet ieliec man... grupā, ieliec grupā linku lūdzu tieši kādu programmu tu lieto un pieraksti klāt, kas tas tāds ir, jā, jo daudzi, kas nav šodien kafijā, nezinās, par ko iet runa. Es pamēģināšu atrast pasīšos. Jā, atrod lūdzu to programmu un ieliec mūsu grupā konkrēti, jā, tā tad, lai varētu lejuplādēt kontaktus darbam. Nu, ko,
Es domāju, ka darba pilnas rokas. Nu jā. Un jāsāk ir kaut ko darīt, jā, jo nu, no tā, ka mēs tikai kaut ko klausamies, skatāmies, no tā mums nekas nenotiek. Tā, meitenes, ar ko es gribēju padalīties vispār šodien? Nu, man vakar iznāca tāda interesanta saruna. Oj, pazuda. Jūs man dzirdat, jā? Jā. Ar vairākiem maniem, tā kā, kas man ir Facebookā draugiem, kas ik pa brīdim man sūta kaut kādus piedāvājumus, nu, dažādiem projektiem. Gan ar kriptām, gan ar investīcijām, nu, dažne dažādos, ja. Un es vakar ieju, un, protams, ir atkal atnākuši trīs tādas vēstules, un es viņiem rakstu pretī liels paldies, kad iepazīstinājat ar savu projektu. Es arī ļoti, ļoti nopietni strādāju internetā. Es tā kā redzu, ka jūs mēs esam vienā sfērā. Es varu padalīties savukārt ļoti labu informāciju par unikālu, tātad instrumentu, ar kuru var strādāt Telegramā, lai piesaistītu klientus jūs savam projektam. Un ticiet, vai nevis trīs viņi ir ienākuši man botā. Lūk, tā kā tas ir ļoti, ļoti feins veids, kā vispār cilvēkam neuzbāžoties, ja viņam iedot instrumentu. Nu, ja viņam, protams, ir tāds, tad viņš noteikti, ka negribēs, bet viņi ļoti daudz ir tiešām, kas meklē, kā var caur Telegramu strādāt. Un, protams, jā, pēc tam ar viņu būs jāsazinās. Viens ir krievu puises, es pat nezinu, nepaskatījos pat no kurienes, ja? Un divas ir latviešu meitenes. Un līdz ar to, es domāju, ka šitais ir ļoti labs variants, kā dabūt pirmo līniju paplašināt. Pilnīgi no augstajiem kontaktiem, tieši uz šo projektu. Jā, kas attiecās par pašu botu, jā, tā tad... Man dos autais atbildi, kad mēs grupā tieši arī kopā pastrādāsim Jā. Pie botu izveidošanas, arī droši vien viens varēs veidot un pārējie varēs pierakstīt, skatīties, kā to izdarīt. Ja? Tātad tā būs vai nu piekdiena, rītdiena vai sestdiena ja? Konkrēti. Plus mīnus 16 vai 17 pēc Maskavas laika, ja? Bet nu, es ierakstīšu arī grupā. Tātad cikos mēs tiekamies un mācīsimies kopā veidot šo te botu. Ja? Kas ir katram vajadzīgs? Ir vajadzīgs, lai jums būtu kaut kāda, kaut vai neliela grupiņa no diviem, trīs cilvēkiem, kas ir Telegramā nostāvējusies mēnesi. Ja? Un nu, pamēģināt uz šo te grupu, tad arī sākt veidot šo te botu. Un cik es saprotu, tad arī šajās grupās mēs varam viens otru atbalstīt, tātad pievienojoties un... Uh-huh. Tādā veidā paplašinot šo te grupas sarakstu, ja, jo, teiksim, attiecībā par kontentu, ja, tad nu, sākums Telegrama likt klāt, nu, kaut kur sākot no kādiem 500 dalībniekiem. Ja. Tā kā mēs pie tā pastrādāsim, un es domāju, ka tieši izmantojot botu, ja, tā tad tie, kas grib nu, tikai ar botu sākt mācīties strādāt, ja, tā tad var iestartēt, kā jūs ziniet, ar 15 dolāriem, bet jau tā nopietni, ja, lai var izmantot jebkurai kompānijai, jebkuriem produktiem, tātad tie ir 215 dolāri. Un, protams, ka nāk vēl klāt šie te čeki, ja, tātad peļņas iespējas, un man pat prātā nenāca, ka tur ir apakšā vesels mārketings, ja, un patiesībā, ja tā godīgi, tad tas ir uzlabotais Ubuntu, ja, jo tur šeit notiek viss ļoti ātri, ja, jo mēs neesam tik daudz atkarīgi no citiem dalībniekiem, kā, nu, teiksim, kā tas ir Ubuntu, ja, jo šeit vairāk vai mazāk mēs strādājam savas, kā saka, grupas savas komandas ietvaros. Valda, es gribēju pavaicāt, vai ir Jā. Informācija, vai tās grupas, ko mēs veidojām tajā Rocketonā, vai tās mums, mēs varam pārveidot? Es nezinu. Tās būs jāprasīt puišiem, to mēs prasīsim sestdien vai piekdien. Ja? Tad, kad mēs veidosim, tad mēs šo jautājumu varam uzdot, atvērt konkrēto grupu un pajautāt, vai šo grupu mēs varam izmantot, jo es to šobrīd nevaru jums atbildēt. Nu, man izdevās izmest tos adminus visus viņu ārā. Tāpēc, ka tu pati veidoji, grupu. Ā. Mums bija iedotas grupas. Pie viņiem, jums tā bija tā kā... Jā, mums bija gatavs. Man arī ir... Bet, man pirmē, man sanāca, ka visu viņu izdzēst, otrē tikai adminus. Man neizdevās izdzēst botus kā adminus šajās grupās, tāpēc es nezinu, vai to var izmantot vai nevar.
Man ir arī grupa, nu, man bija agrāk Grīnveja grupa, tur man bija divi cilvēki, es vēl divus pievienoju, un man ļoti tāda... ļoti labi, es domāju, ka tu to grupu vari izmantot. Es nemāku to potu izveidot, es nezinu, kur ņemti to. Mēs to darīsim kopā, to viņi parādīs, un es domāju, ka nu, nav viņš sarežģīts šis te, kā lai saka, mehānisms, kā viņi izveido, vienkārši ir jāsaprot, kā to dara, ja. Tā kā... Tad jāiet savā grupā, jāpievieno tas bots, un no tā jāveido. Māri, tad mēs to darīsim kopā, es šobrīd arī neesmu gatava atbildēt uz taviem jautājumiem, jo nu, mēs to izdarīsim tad, kad jau nu, grupā būs pievienojušies mūsu Zoomā speciālisti, kas to ir darījuši un kas ar to nodarbojās. Ja? Jo es arī botus neesmu veidojusi. Jā, rītdien man brīvdiena būs, sestdien es arī būšu mājās, ja šitās dienās, tad būtu labi šodien darbā. Jā, tā kā to mēs izdarīsim un būs ieraksts un tad katrs apstādinot, kā es piemēram daru, es arī ļoti daudz izmantoju YouTube, sāku skatīties un paralēli arī daru to, kas man ir jāizdara, ja? Tā kā apstādinu šo te video rulli un eju atkal nākošais solis tālāk. Nu jā, vot tik es sapratu no tā video, tur rādīja, kā izveidot to grupu jā, pēc tā. Kā, nu, kā izveidot to botu. Teica, jāiet savā serverī. A kur tur jāiet un kur nu, jābūt? To te parādīs. Mēdā, to parādīs. Šodien es saku, nu, es nevaru jums palīdzēt tagad izveidot botu, jo es viņu pati nezinu līdz galam, kā to dara. Ja? Es nojaušu, kā to dara, bet precīzi mums informācija būs tad, kad būs nodarbība konkrēti jau ar speciālistu. Un šobrīd tur vēl notiek atjauninātami. Tur vēl kaut kas tiek mainīts, jā. Jā. Es vakar klausījos to, kur stāstīja, kā cilvēkiem runāt, un tad tur ar tāda interesanta bija. Jā, katrā ziņā pārsteidzoši ir tas, kā darbojās šis te mārketings, un viņš tik tiešām ir naudīgs, ja, ja tā ņem, un arī šī te tēma ir ļoti aktuāla, ja, ko mēs varam iedot cilvēkiem, piedāvāt, jo patiesībā iemācīties pa $15 izveidot botu, es domāju, ka daudz ir maksājuši pa 300, pa $500 vai eiro, ja, tā kā tas prieks ir... Es savā laikā nopirku pa $600 un es viņu tā arī nedabūju dzīvu to botu. Es jā, atmetu jā. Loku un teicu, ejat, zinat, kur jūs visi. Tā kā, ja Valdiņa, mēs iemācīsimies, jā. Varbūt lūdzu pastāsti, lai citi arī nepielaižu tādas kļūdas kā es, kad es savu meiteni palaidu pa priekšu. Jā, vot, jā. Mhm. Jā, tā tad Sandai bija gadījums, ja, ja mēs gribam vēl pelnīt naudu uz šiem te instrumentiem, tad mums ir jābūt pašiem par solīti, var teikt, priekšā tiem cilvēkiem, tiem partneriem, kurus mēs uzaicinām. Jo Sandai gadījās tā, ka viņi iedeva instrukciju savām partnerim, ja, kas ir tiešais viņas partneris un viņa vienkārši apgreidoja šos te līmeņus, ja, tā tad pat laban mēs, kas gribam arī pelnīt, esam sapratuši, ka mums ir vajadzīgi vismaz 3 galdi vai 3 līmeņi, ja, tā tad tie ir $215, un sanāca tā, kad vienkārši Zandas partneris pasteidzās aktivizēt šos te 3 līmeņus, ja, kamēr Zanda taisīja pusdienas vai vakariņas, ja, un tā tad, nu, tā kā, teiksim, viņš paliek, viņa paliek Zandas partneris, bet šī gadījumā vienkārši viņas nostājās vien otrai blakus, ja. Un, nu, tāda nianses ir, tā kā runājot arī ar saviem partneriem, ja, tā tad, nu, saskaņojiet laiku, kad kurš to dara, ja, lai neiznāk tā, kad, nu, jūsu partneri aizskrien jums pa priekšu, ja. Tas ir jāņem vērā visiem.
Uzreiz tas ir jāņem vērā visiem, jo ja mēs gribam pelnīt, ja mēs tiešām veidojam arī pastrādājam ar cilvēkiem, tad mums ir jābūt vienu solīti priekšā. Tas ir ļoti svarīgi. Man interesē vēl, vai es naudu arī zaudēju. Naudu tu zaudēji tādā veidā, ka ja viņa būtu nostājusies aiz tevis, tad tev ātrāk pabīdi, jo ir vajadzīgi trīs, nu kā saka, trīs partneri no trešā, tu jau sāc pelnīt. Ja? Tā tad viņa tev būtu vienkārši pabīdījusi pa vienu. Ātrāk uz priekšu. Uz priekšu. Un, nu šis ir, es saku, šis ir pātrinātais Ubuntu, jo arī šeit ir daudz vairāk ienākumu avots salīdzinoši noteikti pārūgāšu platformā. Saprati, kaut kādā mirklī varētu būt arī tā, ka ja Zandai kaut kādā veidā aizvērsies ātrāk galds, pieņemsim, kā viņas meitenē, tad viņas atkal nostāsies pareizajā secībā. Nākošā aplī viņas nostāsies jā. Pareizā secībā, bet, teiksim, šī starta fāzē, ja tā tad jā, viņa, viņas jā. Nostājās blakus. Kad it kā tiešām vajadzētu, lai pastumi bišku, jā. Un mēs tagad redzam arī, nu jā, nu, tie galdi ļoti līdzīgi Ubuntu praktiski. Tikai viņš savādāk pildās. Pilnīgi savādāk, jo katram gandrīz ir savādāka bilde, ja tad, kad tu esi, piemēram, pozīcijā direktors, ja, kas Ubuntu bija gaids, tad tu jau, teiksim, citiem taviem partneriem jau esi leģenda, ja, vai pašā vidū centrā un jau saņem jau naudiņu. Ja. Mm-hmm. Tā kā ļoti interesanti. Un arī man kaut kā sakrita tā, kad es vienā dēlī jau esmu dubultīgi. Kā tas notiek, es vēl šobrīd nesaprotu, ja, bet viens mans profils ir vienā dēlī jau divreiz. Ja. Un, nu jā, tā kā ļoti interesanta sistēma, ko viņi ir izveidojuši un katrā ziņā nu, tie, kas pieņems lēmumu un darīs, nu, šeit var tiešām labi nopelnīt. Dodot cilvēkiem vēl papildu zināšanas un kā saku, un instrumentu. Nu, ko, ja ir jautājumi, varam vaļā mikrofonus, ja ne, tad ejam pie darbiem. Man ir viens jautājums. Esmu Jā. Vairāk kārtīgi dzirdējusi, ka savā telegramā var izveidot, pat vajagot izveidot otru kontu. Kā vai to jā, var izdarīt? Ļoti vienkārši. Kādam nolūkam? Es esmu mēģinājis kaut kā neatradu. Tātad vienā telegramas tavā profilā tu var pievienot vēl divus telefonus. Telefonu numurus, pareizāk sakot. Tas nozīmē, ka man jābūt citiem tomēr telefonu numuriem. Jā, protams. Es domāju, ka ar šito pašu numuru. Nē, tev ir jābūt diviem numuriem. To iesaka darīt arī tad, ja tu, piemēram, sāc komunicēt telegramā ar pilnīgi svešiem cilvēkiem. Ja? Nu, cilvēkam ir slikts garstāvoklis un viņš tev var nobloķēt. Un tad ir nobloķēts tavs galvenais telegramas konts, jo ja mēs viņu izmantojam tieši konkrēti biznesam, ja, tad iesaka izveidot tādu kontu, ja, ja tev gadījumā viņu nobloķē uz nedēļu ja, vai tur dažām dienām, tad nu, tev tas nav sāpīgi, jo tev paliek tavs galvenais konts. Kā to dara? Ja? Tātad tev ir jābūt tam telefonam, kur tu gribi pievienot aktīvam telegramā, ja? Tātad viņam ir jābūt jau telegramas tajā messenģā. Un nospiežot uz plusiņu zem sava profila, tātad pievienot nākošo telefonu, ja tu vienkārši šo telefonu ieraksti, un tad tev telegrāma atsūta uz to numuru, kur tu vieno klāt kodu. Un ierakstot šo te kodu, tev pievienojās tavai telegrāmai, kā saka, vēl viens tavs profils. Kā tu viņu nosauksi, tu viņu to var nosaukt, kā tu gribi, ja tu var arī dublicēt savu vārdu. Bet, nu, fakts kā tāds, kad ar šo te otro profilu mēs būtībā strādājam tad telegramā runājot ar augstiem kontaktiem. Mm-hmm. Tas būtu katram jāņem vērā. Tā, pagaidām vēl neatradu to plusiņu, kur te var pielikt. Tad, kad tu ieji profilā, tad tur ir, jā, nu, atšķirās acīm redzot, kāda mums ir tā programma, nu, vai telefons, es nezinu, kā tas ir atkarīgs, jā, bišķīt ir atšķirība, bet viņš ir uzreiz apakšā man vismaz zem mana telefona numura. Nu, jā, šeit zem man telefona numura plusiņš ir, bet tur varētu nomainīt fotogrāfiju, nu, labi, var teikt, jā. Nē, tur kaut kur zemāk ir. Nē, uzreiz, nu, es ieiešu telegramā.
jaunu kontu, ja, kā viņi tur raksta. Tātad, ja es ieju tagad Telegramā, ja, tātad faktiski šeit mani vēl ir divi profili. Ja, tas ir mana vīra profils un šis ir manējais pievienots. Ja. Un tad, kad es šeit, nu, es tagad nevaru vairāk kā divus pievienot, ja, jo vēl ir Telegrama X profilā, man liekas, ka var pievienot sešus. Ja. Un tātad šeit es varu nospiežot uz plusiņu, pievienot, ja man būtu tikai viens, ja, tātad kā trešo es varētu pievienot vēl vienu telefonu numuru un attiecīgi izmantot viņu tieši kontaktiem, komunikācijai ar augstajiem kontaktiem. Mm-hmm. Ja, tātad tev nav jāiet vēl iestatījumos, tu vienkārši nospied pievienot papildus vēl vienu profilu un tādā veidā tev viņš... ar kodu tiek pievienots tavam šim te tavam telefonam, nu tavam profilam Telegramā. Tas ir tur, kur rakstīts Davids account. Jā. Tev nav jāiet na strojkās nekur, jā, tas uzreiz ir apakšā zem tava, nu, tava galvenā profila, jā, tātad tu var pievienot vēl papildus divus telefonus. Nu labi, pagaidām man te nekas nesanāk, labi meklēšu. Nu jā, es domāju, ka Telegram tomēr visiem ir vienāda plus mīnus, tā kā jāpamēģināt. Es domāju, vairāk mēs telefonu atcerās. Ir vajadzīgi divi telefona aparāti, jā, lai tu to varētu izdarīt, respektīvi. Vai nu, ja tev ir kompjūters un telefons rokā, tad to arī var darīt, jā. Mm-hmm. Labi, paldies. Jo atšķirās, piemēram, tev telefonā varbūt citi divi telefoni un attiecīgi kompjūteri Telegramā tev varbūt arī citi divi telefoni. Ja? Tātad saplusojās jau papildus četri. Skaidrs. Tad man vēl ir jautājums, ja man ir jau divi konti. Un to otru telefonu es vienkārši neizmantoju, bet man viņš visu laiku stāv ieslēgts. Vai man vēl vajag trešo? Skatoties, nu jā, cik tu daudz komunicējas ar augstajiem kontaktiem. Nu, tu vari pievienot vēl divus, ja, un tu vari uz otru telefonu arī vēl divus pievienot. Nu, skatoties, kā tas viss nu, notiks darbībā, ja, jo man grūti pateikt, šobrīd es neesmu ar botiem strādājusi, ja, un, protams, es esmu bloķēta Telegramā, es domāju, ka tie, kas kaut ko kādam ir rakstījuši, jo cilvēki nemīl, ka viņus kaut kur pievieno vai viņiem rakstas pamoja, tātad šinī gadījumā nu, ir jāuzmanās, un tāpēc labāk izmantot kaut kādu savu citu profilu, kurš tev nav saistīts ar visām tavām grupām un darbu, ja, tātad nu, vienkārši izmantot šeit te komunikācijai sarakstēju šo te otru numuru. Vai trešo numuru vienalga. Nu, es regulāri tieku bloķēt, tā kā... Jā, nu, tad tev ir pieredze, jā. Man ir pieredze, gan. Es īstenībā... Tad tu vari vēl telefonā iemest divas kartas, un tad tu būsi... Tad laikam, jā, vajag trešo. es vienu brīdi biju pateicīga Brinkmanim, kad dāvans kavējās, jo man arī bija tajā, kur man ir gift pools, jā. Ar to es sāku tā kā veidot to kanālu, ko mēs te ar meitenēm uztaisījām, un sāku intensīvi likt te kanālā cilvēks. Un bāc, es vienu dienu skatos, es nevaru vairs vienam uzrakstīt. Es domāju, nu tagad ir, tagad sāks nākt dāvans un naķi bez drastuvī. Bet ātri man atbloķēt. Vēl var izveidot meitenes telefonā, Telegrama X vēl ir. Tur var pievienot vairākus telefonus, bet šo te Telegramas X nevar dabūt iekšā kompjūterā, nav tāda programma. Viņš ir tikai pieejams telefonā. Nu, ziniet, tā, ka jūs braucat kaut kur ceļojumos, tad cilvēki ceļš lidos
izklausās, uz jums skatās arī ļoti, ļoti lielu interesi, kāpēc jums ir līdz 4 telefoni vai 2 datori. Ja? Man ir planšete, tā kā... Nu, tur ar var 3 pielikt. Tu ar var pievienot, tur tu var vēl 2 piesviest klāt, jā. Man pēdējā reizi, kad brauc uz Latviju, man bija planšete, dators un 3 telefoni, un tajā lidostā uz maniem tā skatās, domā, ka es esmu bišķīt slima. Visu vadā līdzi. Tagad saka, Vācijā mums vismaz ziņās, ka vairs nevajag atsevišķi likt uz tās tur slidošās lentes, kompjūteru un telefonus. Ka varot likt iekšā koferī, jā, tā kā. Lai nebūtu nekādi brīnumi. Nu, jā. Nu, ko, meitenes un puiši, jā, mums ir šodien viens puisis ienācis. Varbūt, Jāni, tev ir kas sakāms? Man tāds valdi ātri īsi jautājums, vai tu uz Rīgu neplāno braukt? Uz vasaru. Altais ar ženis ir nobrieduši, ja viņi man finansē šo te braucienu, nav problēma. Viņi jau sapno. Mēs jau labāk labprāt pie viņiem aizbraukt, kas gan būtu jau. Viņi arī ir gatavi uzņemt, tā kā nav problēma. Jā, papelna naudiņu un tad to var darīt, jā. Nu jā, tur būtu jautri tai Kazakijā. Tur mūs tās vietējās izdzīs ar slotām no tiem auliem ārā, ar blondīnas. Sandra gan ir tumša, viņa neatšķirsies. Nē, nav problēmu. Es domāju, kad skatoties, kā mums attīstīsies mūsu visas darbības, jā, jo patiesībā man ir prieks, kad sanāca šis te brauciens ar Ubuntu, jo mēs iepazināmies, ja, un kā es smējos, es ar Sārmu vesels 10 dienas gulējām vienā laulības gultā. Labi, dažādās vietās, jā. Orientācija. Jā, bet nu, es domāju, ka, ja mēs būsim aktīvi, tad droši vien, kad sanāks visi šie te braucieni un jācer, ka arī tas, ko mums Brinkmans tagad stāst un sola, jā. Šodien laikam ir jāpaklausās, cik viņš tāli ir ticis ar saviem solījumiem. Bet jebkurā gadījumā, nu, Brinkmans ir drusiņa sajaucis mūsu visus plānus, jā, attiecībā arī par Ubuntu. Jo cilvēki visi ir iesēdušies tādā gaidīšanas fāzē, bet, nu, es smējos, kamēr es gaidu, ja, tikmēr mēs esam atraduši instrumentu, un instrumentu, kurš mums vēl dod diezgan nopietnus čekus. Tā, Katrīna mums kaut ko ir ielikusi šobrīd. Tā, kas tas tāds ir tagad? Ei, nu saproti. Jā, pareizi, Katrīna. To var darīt. Tā, kā es tagad šito var aiztaisīt, jā. Tā tad Katrīna ir ielikusi čatā bildi, ja, kur pievienot vēl vienu telefonu, jā. Nospiežot uz pievienot numuru, ja, tā tad... Tev ir jābūt vienkārši rokā tam telefonam, kur tev tas numurs ir, ja, un viņam ir jābūt arī aktīvam telegramā. Ok, forši, paldies. Tā, nu ko? No datora es vēl bieži spiežu, kad pievienot jaunu numuru un izvēlos, lai sūta īziņu, bet viņu var arī noskanēt ar to kodu, tad viņš uzreiz sametās kopā. Nu jā. Anita mums tāda domīga sēž. Sen neesmu dzirdējis tavu balstiņu. Nu, es tik klausos pa tiem datoriem, ka jūs tur sakiet, ka lidostā neprasa. Es tikko kā no Anglijas atlidoju, man tur viss prasīja salikt uz galdiem. Es nezinu, mums te rāda ziņās, it kā, ka neprasa. Es tagad neesmu lidojis tā kā. Nu, ja, es tikko kā pirmdien atlidoju no Anglijas, tur visu, nu, Rīga jā. Arī man prasīja, bet no Anglijas tur visu izkrāmēja. Nu, tad tas varbūt viņiem vēl datori. Ir plānā. No Anglijā ne. Reizēm apakšveļu arī izkrāmē uz lentas, tā arī ir mēs gadījies. Nē, nu to nu neprasīju, bet teiksim, nu tos datorus, jā, telefonus, jā, man vēl, teiksim, tāds aparāts ir kaklā, to arī visu tur, nu es nezinu, man pirmdien tur, es nezinu, varbūt vēl tikai pašai nelika nogulties tās lentas, taču tajā Anglijā ir dulli. Rīgā tā bija mierīga.
Es tev varu apstrīdēt. Es lidoju ļoti regulāri katru mēnesi. Latvija, Anglija. Man tikai liek, ja ir dators, jā, bet telefonus lietas somā nekādu vainu. Tikai nedrīkst būt abi blakus. Jo tad man vienreiz lika somu pārkrāmēt, jo bija abi blakus. Tad kaut kā viņiem uzrādījās. Nezinu, man telefons bija likt somā, nu, tiksim, mugursomā, no. Viņi man uzreiz to mugursomu nobīdīja. No, no tātad tā, tajā dienā nebija laba kārma opšiem. Es nezinu, nu, man jau, lai viņi jau tur lieko grib, man jau tas, teiksim, īpaši nesatrauc, nu, lai viņi tāpat tās jau aiziet un visu tur paņēma. Tad tas varbūt ir projektā. Varbūt vāciešiem tas ir projektā, nezinu, es tagad ar neesmu lidojis, man grūti spriest, bet mums vismaz ziņās rādīja, kad it kā nav vairs jāliek kompjūters uz lentas, ja, kad viņš var palikt koferī. Nu jā. Nu tad, un kur tad viņi to koferi? Tāpat tas viņu uz lentas iet tas kofers. Tāpat jau viņš iet cauri. Nē, nu viņš iet cauri, jā, bet nu viņi vienmēr prasa, ka tev ir jāizliek ārā visu elektronika, ja, ka tev, nu tad šī gadījumā man Bristolē lika izņemt. Jo, piemēram, nu neviens normāls cilvēks neliks kompjūtur kaut kur bagāžas koferī, ja, tas ir galīgi garām, bet nu, teiksim, rokas bagāžā, tā tad acīm redzot var atstāt it kā koferī. Nu jā, nu tas varbūt ir tuvākā nākotne, skatīsimies, ja jau sanāks mums lidot un tad arī būs pieredze attiecībā par šiem te jauninājumiem, kā teikt. Nu, bet reizēm tas ir kaut kad viņiem liels izbrīns, var paprasīt telefonu, lai iedot, ka es viņam izstāstīšu, kāpēc man tik daudz telefonu. Tu māki pārdot uz vietas, jā. Nākā nu, Jā, nu es devu Jānim mikrofonu, mēs viņu pārsitām. Jā, Jāni, tev ir kas sakāms mums, kā lai sakām. Vienu vīriešu vārdu. Jā. Ir Jānim, kas sakāms. Jāni, pasaki, tu tai kontaktā iekšā kontakts, kā tur krieviski saucās. Nu, tu teici, jā. Ka tu kaut kā tur iekšā bez problēmām. Nu, ir tāds browseris, brave. Ā, jā, man arī ir. Mhm. Un tur ir funkcija, viņam iekšā iemantēts VPN, kuru neblokē, un neviens viņu neaztiek. Un lūdzu, jūs varēt strādāt, nu viņš kļūst lēnāks krietni, jā, bet jebkuru Krievijas adresi taisa vaļā. Nu, tad tev arī būtu mums lūgums ieliet šo te linku par Viņam browseri. Ir tāds starkans lauviņa tam brauc. Jā. Un es jau pamatā tikai ar to arī strādāju un ilgus gadus. Un viņš, bet man traucina, ka viņš ir lēns īstenībā. Nē, viņš ir visātrākais brauzeris, kāds ir. Pareizi, man viņš kaut kā visu laiku te mērķiķojās. Ātrāks vairs neviens nav. Un man pieņemsim, kad es atveru vaļā brauzeri, man jau par šiem te gadiem viņš rāda, cik viņš ieekonomējas laiku man ir. O, pareizi. To, ka viņš nevar reklāmas vaļā. Un, teiksim, man uzrakstīt ir nu, teiksim, nu, 1,05 dienas man ieekonomēts. Un, jā, un... Pārveicot kā... naudā, tas varētu izskatīties labi. Jā, un... nu, nu, viņam tā funkcija ir tāds, viņam, protams, ir inkognito režīms, kur jūs varētu izmantot, bet viens ir tāds, ir inkognito režīms, izmantojot Tor. A, kur tu to režīmu redzi viņam? Nu, es varētu parādīt, principā. Būtu labi, tā esi vaļā, tā esi vaļā. Jā. Tu kā atdodies. Jā, nu, es varēšu aptaisīt, jā? Jā, protams. Šviem. Tā, un... Jo man viņš vienkārši ir doktoram, man būtu interesanti, lai es varu savējām pārmest informāciju. Tā, ir redzams, nav redzams. Ir, jā. Nu, es ir, te tikko uzliku, tu rakstīts trīsreiz ātrāk nekā tā. Jā, viņš ir daudz ātrāks un tā, man te kaut kas traucē. A, pieņemsim, kā tev viņš ar Telegramu draudzējās, viņš tev pārmet uz Telegramu, tā kā Protams, vajag. Jūs tikai jāiestādu viņu pēc noklusējuma, lai viņš būtu. Es tikai ar viņu arī strādāju, nu pārējie man tur arī, protams, bet, nu, es pamatā šo strādāju. Un tad te vienkārši uzspiež uz tām strīpiņām, un te ir nu inkognito režīms, un te ir jauns, teiksim, tas izmantojot Tor, jā. Nu, lūk, un tad es te... Kā viņam tas links ir augšā, mēs neredzam, mums ir tā kā, varbūt, ja var ieliec grupā, lai var Jā, nu es tagad uzspiedu to režīmu, viņš tagad slēdzās klāt, jā,
Nu, savienojums ir veiksmīgs, un man te adrese pazudus, kur ierakstīt. Nu, es pieņemsim, ierakstīšu tā pati paša VK, jā. Nu, viņš var vaļā, lēnā garā. Viņš lēnāk skrietni ir, bet viņš dara savu darbu. Lūdzu. Viss notiek. Mums tev vajag vēl vienreiz atvērt lapu, mēs neredzam. Labi. Jā, viņš zooms tā dara. Jā. Vēl vienreiz lūdzu. Tā, kā es tur tagad? Nospied stop un vēl vienreiz ekrāna demonstrācija. Stop šāri, jā. Jā. Nu, redz, cik daudz jaunu vienā kafijā. Nē, tagad tev jāpievieno tagad ekrāns. Bet es vairs neredzu, kur pievienot. Apakšā. Vajag būt tam zaļajam. Tev pašam jāuztais, nu, it kā varbūt mazāks ekrāns, jāatrod sevi zumā vienkārši. Tā, kas par lietu? Tu esi pazaudējis zumu. Es esmu pazaudējis zumu, jā. Man viņš kaut kur aizgājis projām. No apakšā viņš tev nav? Vai nu viņš tāds maziņš, tev ir un uzspied būtiņu, lai viņš palielinās. Tad ja tev ir zooms uz paneļa, ja tev ir zooms uz paneļa kompjūterā, tad tu viņu atradīsi. Tulīt. Kaut kas sāk veidoties, nu tulīt būs. Poslēpies, ak tu viens. Tulīt būs. Nu labi, es uzreiz rādu to vai kā, ka viņš ir atvēries. Viņš ir, jā. Tā nekāda problēma nav. Nu, lēnāks viņš ir, bet savu funkciju viņš pildu, bet principā parastā režīmā viņš ir visātrākais brauzers, kas ir vispār pieejams. Nu, viņam gan tur vēl visādas funkcijas ir, teiksim, ar maksāšanām, tur var it kā naudas var pelnīt, bet tas nav visās valstīs, un līdz ar to es to neizmantoju. Un reklāmas bloķētājs viņam ir jā, bet to var atslēgt nost, ja ir vajadzība. Bet tā viņš principā kaut kāds uzniestošās reklāmas un kaut ko tādu, kas traucē un kaitina, vienkārši neparādās. Man tev pie vien ir jautājums, kā tu šitam brauzerim vari uzlikt apakšā to ailīti, kur mapītes uztaisīt? Nu, tā jo pat, es mēģināju, man neizdevās. Viņš ir pilnīgi, viņš uz Chrome's bāzes taisīts ir. Pilnīgi viss tā patās. Tā patās, jā. Pilnīgi tas pats ir. Es te mēģināju, man viņš nedeva to aili, nekādīgi. Visu viņš dara, viss notiek. Man te apakšā ir. Nodemonstrē, kā uztaisīta tukšo ailīti. Nu jā, tas ir, kad man jau te vesela rinda ir augšā. Kur tu tur spied, ņū tab, ja ko tu tur spied? Nē, nu iestatījumos vai kiet iekšā iestatījumos un kaut Windows, Nu, teiksim, lai adreses Windows, tas ir to jā. Uztaisīt te kaut kur viņam bija. Re, kur ir iestatījumi mazliet zemā. Grāmatzīmes, kur ir grāmatzīmes, lūdzu, veido grāmatzīmes, cik kādas tik vien vajag. Nekāda problēma. Ok, paldies tev. Tā kā, lūk, izmantojiet šādu variantu, jā. Paldies, Jāni, ieliec varbūt to linku no šitā te jā, brauzera es... grupā, lai var kurā grupā ielikt man? Jā. Kurā Kitai grupā? Pašā, kas mums tagad ir, kā tā šī manai magnētā iemet. Viņš jā. Nav... Esmu iekšā. Tu esi, jā, labi. Jā, nu tikai es uz viņu skatu šķību pagaidām vēl joprojām. Skatīties jau tu vari arī šķību. Jo ar 15 dolāriem jūs tikai varat reklamēt tikai to botu, neko vairāk. Un ne, ja nu, iet 250, tad jā, 215, ja iet iekšā, tad viss pavarās vaļā. Nu, bet... Nē, nu, bet, saviem cilvēkiem iesaku, tomēr 215. Bet redziet, šajā gadījumā mums ir grupa, jā, izveidot, mums ir ierobežots cilvēku skaits, nu, tūlīt tie visi pievienosies, ja cilvēku skaits beigsies, un tad, kas notiks tiem pēdējiem? Nu, tāpēc jau ir jāmeklē tie augstie kontakti, no, jā, un visi ļoti jauki, jā, tikai...
Uz brīnumu mēs aicinām ar variantu, ka tu vari arī bez aicināšanas iet iekšā un tu uzaicini cilvēku, un tas saka viņam, nu, lūdzu, trīs cilvēkus tā kā vajadzētu uzaicināt. Jā. Nē, nu katrs izvēlās savu to tur, ko viņš grib darīt. Ja viņš grib naudu pelnīt, tad viņš aicina, ja viņš negrib naudu pelnīt un grib tikai izmantot botus, tad viņš neaicina. Jā. Tā kā katram ir savas... savas iespējas. Nu, kaut gan šeit, ja es paskatījos īstenībā, ja tu neej uz biznesu, bet tu pieņemsim, paņem trīs galdus, lai tu saņemtu tikai vienu bonusu no galdiem. Un lai tev sistēma sakrātu tātad nākošo galdu un reinvestu saucamo, lai tu ieietu atpakaļ. Tu vari bīdīties līdz septītām galdam un tur griezties, kamēr tev nelabi paliek. Un neaicināt pilnīgi nevienu. Nu, jā, viss, viss sev ir labi, jā. Ja tikai spēj šī, šis boci ievērot telegramas nosacījumus, jā? Tā kā nu patās viņš, notika dažas dienas viņš, atpakaļ. Es vakar klausījos, mums bija arī jā. Grupas, kā saka, čats, un problēma ir tā, ka viņi ir pievienojuši vēl divas valodas, jā? Tā tad ir angļu, vācu un krievu. Un katra valoda tiek telegramā, nu, kā lai saka, viņš viņu lasa savādāk. Un līdz ar to tur ir bijis kaut kāds tieši ņemot vērā šo apstākli, kad ir pievienota angļu valoda. Jā. Tā kā, nu, pie tā šobrīd tiek strādāts, un es domāju, ka, nu, nu viņi zina gan... telegrammas niķus, jā, teiksim tā. Un tāpēc arī mēs gaidām piekdienu, jā, tā tad šodien tur notiek vēl labojumi, un rīt parīt skatoties, kad būs iespēja, jā, tā tad mums būs tikšanās ar to, kas, nu, var palīdzēt mums, nu, saprast, kā šis te bots ir jāveido un kā, kā viņš darbojās. Nu, ja tas, ja tas telegramu laiš cauri, tad viss ir kārtībā, ļoti jauki, jā. Bet, nu, telegrams jau ir niķīgs, jā, tas ir jā, nu, es teikšu tā, kad ko kam vajag, jā, otrs moments ir jā. Tiešām, es skatoties, kā veidojās šis te algoritms šajos te dēļos, tad tas ir uzlabotais Ubuntu, jo šeit ir papildus vēl pieci ienākuma veidi, jā, tā kā, nu, katram, katram pēc spējām un iespējām, ko vajag, ja? Ja tu sēdi tikai tāpēc šeit, ka tev vajag būt, tā ir viena, viena vēsture, otra vēsture tā, kad mēs esam izmēģinājuši Ubuntu, mums viņš patīk, ja? Un šodien mēs sēžam un gaidām, kad mums rindas pašas no sevis sāks kustēties. Es domāju, ka tas nenotiks ātrāk, kamēr nesāks vienoties klāt partneri, ja? Jo, nu, kā jebkurā vietā un lietā un biznesā ir vajadzīgi cilvēki, bez cilvēkiem nekur nekas nenotiek, nu, tā tas ir, ja, mēs jau sevi varam apmānīt, ja, kad nevajag cilvēkus, bet, ja mēs gribam naudu pelnīt, tad mums tie cilvēki ir vajadzīgi jebkurā gadījumā, kāpēc mēs meklējam šo te botu, ja, kur atrast cilvēkus. Tā kā, nu, tas ir faktors, ko mēs nevaram noliekt, ja, jo, ja mēs neko nedaram, nu, tad mēs sēžam tur, kur mēs sēžam. Mēs jau varam neko nedarīt, ja. Ne, nu, to, ka boti strādā, tas ir viennozīmīgi, tas jau ir strādā, pārbaudīt. Strādā. Jā, jā. Arī uz, uz produktu kompānijā mums bija bots, kas bija divās valodās, tātad viņi bija atrisinājuši šo problēmu. Viņš bija ļoti ērts, cilvēks ienākot botā, tūliņi nospieda, viņam vai krievu vai angļu valodu. Viņam visa informācija iedeva konkrētā valodā, un man vairs nebija jātais nekādas otras versijas, nekas. Nu, gan jau es domāju, ka tur ir pietiekoši gudri tie puiši, ja, kad gan jau atrisinās, bet, nu, protams, varēsti rodās problēmas tur, kur kaut ko dara. Tas ir saprotams, arī es domāju, ka noteikti aizies mums arī gift pools, nekur viņš nepaliks, ja. Bet, nu, redzat, lai visu to saliktu kopā un visu noteikti juridisko pusi, jo tiklīdz tu pieslēdz biznesu klātā, tev ir jāsakārto visa juridiskā puse. Un tas nemaz tik ātri nenotiek. Kā atvērt vienkārši kompāniju, tas jau prasa laiku, ja kur nu vēl kaut kādu šitādu monstru internetā. Bet, nu, nu acīm redzot, ir, tur mums ir jāpagaida. Nu, gaidot, mēs varam patrenēties uz kaut ko citu. Un kā redzat, arī nopelnīt, lai cik tas nebūtu interesanti. Jā, jo, nu... Man pat sapņos nerādījās, ja, par nedēļu atpakaļ es par šo te vispār vēl nenojautu, ja, ka tāds ir, tā kā, nu. Man ir jautājums. Jā. Meitenes vai kādam ir grupā tā arī, ka ir gift pūlā pieregistrējies cilvēks,
Viņš nav nosūtījis dāvanu, bet viņam jau tur visu laiku kabinetā jau veselu mēnesi parādās, ka, nu, ka viņš jau ir nu, tā leģenda, ka gaida dāvanu. Un teiksim, raksti visu laiku support un tā tālāk, jā, mēs ņemam vērā un viens atjauninājums un otrs atjauninājums it kā notiek taču mums tajā kompānijā. Bet viņa vienalga stāv, viņa dāvanu pati nav nosūtījusi, bet var sakot jau viņa stāv kā dāvanu saņēmējs. Viņa stāv kā dāvanu saņēmējs, jā. Nezinu, un, nu tie ir tie nevienam tā nav? Nu, es nezinu, man tā nav, ka varbūt kādam ir vēl. Nē, nu, grupā domāju, kādam, ne man, bet grupā kādam, jo viņai stāv jau ilgstoši. Rec gadījums droši vien, bet no viens puses, nu, ja viņa ir dāvans saņēmies, nu, tad jāgaida dāvans, no ko citu. Nu, ja viņa, teiksim, ir jau kādas vismaz trīs reizes, viņa reģistrējās janvāra sākumā, un, bet viņa uzreiz izmeta kā dāvanu saņēmēju, un tā viņa stāv, viņa ir rakstījusi un skrīnas taisījusi un tā tālāk, viņa saka, jā, ņemam bērā, un... bet stāv. Nu, jā, nu, līdz ar to viņa arī visam kam tiek klāt. Ļoti labi. Jo, tad viņai ir laba karma. Tad viņai ir laba karma. Varbūt, jā. Mani ka diez vai laist cauri. Nu jā. Varbūt, jā. Nu ko, šovakar es mums ir arī pateikt pāris vārdus. Jā. Gribēju pateikt to, ka ja kādam ir Windows 7, Windows 8, nu... Principā Google ir paziņojis, ka vairs neatbalsta Jā, savu brauzeri un tā tālāk un tā joprojām. Praktiski atjauninājumi arī nenāk un tas ir, nozīmē, ka kompjūters ir caurumiem un principā... Un karās augšā, jā. Jā, nu, ne tikai karās augšā, mums visu var arī pazaudēt, kas... Jā, man tāds jautājums ir, man ir Windows 10 un man tagad bāž aplikācija Windows 11. Kāda ir starpība? Varbūt, ka tev ir kaut kāda pieredze jau. No, atklāt sakot, es pagaidām bremzēju un nelieku, jo man ir dažas aplikācijas tādas, kuras es jūtu, ka viņš neies, jo viņi arī raksta tajā aprakstā, kad dažas programmas var nestrādāt Windows 11 versijā. Jā, un viņi pilnīgi un tāpēc, piespiedu jā. Kārtā stāv. Nē, tagad, nav viņi piespiedu kārtā, jūs varētu atteikties tikai apakšā noteikti sīkākiem burtiņiem rakstīts, kad saglabāt, es vēlos saglabāt Windows 10. Jo man visu laiku deg un met iekšā Google, lai es uzlādēju Windows 11. Jā, to var arī izdarīt acīm redzot, bet nu, nevajag uzreiz steigties. Viņš nemaz tik ilgi nestrādā, lai viņi vēl izlabo kļūdas. Jā. Un tad arī pēc tam varbūt arī varēs to darīt. Nu jā. Nu ko, es domāju, ka šodien bija tāda diezgan auglīga mums saruna, ja uzzinājām šādas tādas vērtīgas lietas. Jaunas lietas, jā, un ejam pie darbiem. Un varbūt, ja kādam ir kādi ieteikumi uz nākošo rīta kafiju, ja, tad nu, vienkārši rakstiet un dodiet ziņu. Nu, tad jau būs noteikti mums pa botiem vairāk jautājumu, kā nevajag. jā. Labi, nu ko, lai visiem veicās un tiekamies, jāsaka tā, nākošajā kafijā. Ja? Vai nu varbūt, ja mums ir ātrāk būs zumi arī par botiem, es domāju, ka rīt vai parīt, ja, došu ziņu grupā. Un, To zumu vajadzēs, jā. Jā, tiem, kam ir interese, un ja ir jauni partneri, ar kuriem vajag arī kontaktēt, tad mēs varam noorganizēt atsevišķi zumus, ar ko vajag parunāties. Jā, runājot par jauniem partneriem, tiešām nekautrējieties neviens, jo aicinat uz mazajiem privātajiem zumiem, pirms sūtat uz lielajiem zumiem. Nu jā, tie, kas saprot krieviski, tad laikam būs katru dienu, ja es saprotu pareizi. Krieviski ir katru dienu, jā. Jā. Tā kā tur var droši klausīties, viņi ir labi tie zumi, bet nu, tas, kas mums nāk no latviešu publikas, varbūt, ka pa priekšu mēs paši tiekam galā un tad sūtam uz lieliem zumiem, lai tam cilvēkam varētu labāk izstāstīt to principu, kā darbojas un kāpēc vajadzētu nākt pa trījiem galdiem iekšā. Jā. Jo tas tiešām ir tā vērts, nu vismaz ar diviem, jo ja skatās pēc bonus sistēmas, Tad, protams, no tā pirmā galda tev paliek $39, tā, protams, ir nauda. Bet, ja tev ir divi galdi un tev krīt, nu, ļoti ātri tu ieej arī tajā vidū divos galdos,
tad tomēr tas bonuss ir salīdzinoši nu, garšīgāks, teikšu tā. Kaut jā, nu, no pirmā viena. Ir 13, no otrā ir 33 un no trešā ir 100 jau. 100, jā. Tā kā, nu, tad ir jūtama starpība. Jā. Un mēs tam čekam arī. Kaut vai tev nav partneru, bet tu jau jūti, ka tā sistēma strādā, ka tev kaut kādi bonusi nāk ļoti ātri. Jā, jo mums ir cilvēki, kas vēl neko paši nav izdarījuši, bet viņi jau saņem. Jā. Jā, jā tā. Jā. Jā. Tad tagad jāsāk kaut ko darīt, mīļā. Nē, es tūlīt sēdīšos uz telefonu un sākšu kaut ko darīt. Bet, Valda, man jautājums, kā jūs meitenes, kā pēc tam labi viņš parādās, ka tur ir? Kā to dabūt ārā, kas tev ir? Nu, tad, o, tur kaut kur es video redzēju. Arī uz kriptu. Uz kriptu. Jā, viņš tāpatās, kā tur ieskaitīt. Jā, tu ieliec adresu un sūti ārā, jā, protams. Un vēl ir viens variants, ja tev nāk iekšā partners un pieņemsim kā kaimiņš. Nu, es tā piemēru pēc saku. Kaimiņu man ir mūt. Tā tu vari no viņa paņemt kešā, ja tev ir bonusi. Un viņu uzreiz noaktivizēt kabinetā. Tev nekur tā nauda nav jādzenā. Ir tāds variants arī, jā. Iekšējais. Maksti strādā perfekti. Sekunde, un tev viss ir kārtībā. Labi, meitenes un zēni. Ejam kaut ko darīt, jā. Labi, Porši ir parunāti. Jā, paldies. Jā, un tiekamies, sakojam līdz informācijai. Labi, atā visām veiksmīgi dienu. Atā. Visu labumu.